Aptuveni nedēļu publiskajā telpā virmo runas par to, vai Latvijā vajadzētu dekriminalizēt nelegālo narkotiku lietošanu, uz ko aicinājusi ārstu biedrība un ar risku grupu jauniešiem strādājošais Open radošais centrs. Ierosinājumam atbalstu izsaka arī valsts prezidents un premjere. Aicinājums tapis, lai novērstu nāvis gadījumus pusauģu un jauniešu vidē, jo jaunieši arī dzīvībai kritiskās situācijās neko neziņojot atbildīgajiem dienestiem, tieši baidoties no kriminālās atbildības. Vienlaikus ģenerālprokurors Juris Stukāns izteicies, ka bez ārstēšanas programmas narkotiku lietošanas dekriminalizācija pati par sevi visticamāk pasliktinātu kopējo kriminogēno situāciju. Kādi būtu lielākie ieguvumi no izmaiņām un vai tas neradītu papildu riskus? To vaicāsim vienam no iniciatīvas autoriem, Open radošā centra vadītājam Edijam Klaišim. Labrīt. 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 Mums tur jāsāka viesas, mums izvirzīja nosacījumi, ka viņu jārunā esot uz tu, jo tā visi runājot un būšot slikti, ja mēs tā netarīšu. Tāpēc tad centīsimies. Attaisnojums no mūsu puses šorīt. Jā. Bet varbūt tad mēs varētu sākt arī ar iniciatīvas tapšanas motivāciju. Kādēļ uzskatījāt, ka ir nepieciešams spērt šādu soli, šādu iniciatīvu rosināt, vai ir kaut kas, kas liecina, nu, ka tā patiešām ir liela problēma, ka šādā veidā būtu jārisina? Šī problēma jebkādā veidā ir jārisina, un patiesībā vienu mērķi mēs jau esam sasnieguši, jo par šo problēmu ir sākts runāt visaugstākajā līmenī. Un, diemžēl, vairāk daudzus gadus par šo problēmu nav runāts. Un šī problēma vienmēr ir pastāvējusi, un es teikšu to pašu, ko es teicu jūsu kolēģei, vienā ziņas sižetā, ir pierādījies tas, ka 34 gadus piekoptā politika attiecībā uz narkotikām nekādus uzlabojumus nav ieviesusi, nekādus. Neesmu redzējis rādītājus, kas būtu kaut kur labāk kļuvuši, un tad, manuprāt, ir pienācis laiks atzīt to, ka kaut kas ir jāmaina. Ir vēl viena lieta, tad jā, mums pateicoties tam, ka šis troksnis ir sacelts, mēs ar vienu vairāk redzam to, ka ir ļoti daudz nepilnības pašā narkoloģijā. Mums ir ļoti daudz lietas, kas nav darītas un nav izdarītas. Un dekriminalizācija, ir jāsaprot to vienu lietu, ko es arī visur sāku. Es nesaku, ka mans viedoklis ir vienīgais pareizais un tā tālāk. Pilnīgi pieņemam ir, kad ir cilvēki pret. Un kāds ir mans mērķis? Mans mērķis ir, lai šie cilvēki, lai mēs visi kopā apsēstos pie galda un rastu vislabāko risinājumu. Un šeit, protams, ka tikai dekriminalizācija neko neatrisina. Un tieši tāpēc mēs arī pirms tam bijām veselības ministrijā. Un izteicām savus piedāvājumus, kas būtu jāievieš. Tie tika piefiksēti jau, tā teikt, kaut kur viņi viņus piefiksēs, viņus arī publiski nopublicēju. Tad mums Latvijā nav tālrunis, uz kuru var zvanīt jaunietis, kuram ir problēmas ar atkarībām, lai saņemtu primāru informāciju, kur vērsties. Nav tāda lieta. Ir jābūt šādam tālrunim, kur var vērsties ne tikai pusaudzes, kur var vērsties vecāki, kur var vērsties skolotāji un tā tālāk. Respektīvi, palīdzība ir pieejama, bet tā ir sadrumstalota un grūtā atrodama. Palīdzība arī. Šis ir nākamais, ko es gribētu teikt. Tad ir jāizveido vieta, kur pusaudži var vērsties motivētie pēc palīdzības un saņem šo palīdzību. Ir jābūt tieši tāpatās, ir jābūt iespēja anonīmi saņemt palīdzību. Respektīvi, tas nosodījums dominē pār iespēju atklāti vienkārši saņemt palīdzību situācijā, kad jaunietis to sajūt par kritiski nepieciešamu. Tā es saprotu, ja? Jā. Viņš baidās no nosodījuma, vai tad no soda? Baidās no nosodījuma, jo mums sabiedrībā valda milzīga stīgma par visām šīm tēmām, jo mums tā ir bijusi tabu tēma. Un mēs ar šīm lietām, kad mēs gājām, ja, tad tur ir ļoti, ļoti daudz lietas. Mēs vairākas lietas piedāvājam. Nu, labi, es saprotu, ka tās tiešām nāk klāt kā tā papildu sadaļa, bet tā pati dekriminalizācijas ideja vai tā ierosme tiešām ir vajadzīga tieši par šo faktu, jo es saprotu no juridisko tiesību komentāriem, ka nepilngadīgam jau tagad nav krimināla atbildība. Ko darīt 18-gadīgam jaunietim? 18 gadu laikam tad maina šo spēles. Tieši tā. Tad jūs piedāvājat līdz cik visiem? Šī ir tā lieta, par kuru ir jāsēž pie galda un jārunā. Bet, diemžēl, diezgan skumji ir. Patiesībā ir vēl viena lieta. Patiesībā šis ir izgaismojis diezgan liela liekulība arī, šis troksnis, kas ir sacelts. Tagad ir tik daudz eksperti, kuri runā pret. Ja, man viņiem, tie ir eksperti no nozares attiecīgās. Man ir jautājums, kurš šie
eksperti bija visu šos gadus ar saviem ierosinājumiem, kā šo problēmu risināt, kāpēc mēs esam tur, kur mēs esam, ka mums nav šī iestāde, kur motivētiem vērsties. Visur tiek pieminēta Ģintera Muiža. Nu, jā, ok, Ģintera Muiža ir ļoti laba iestāde un vajadzīga, bet mēs nevaram runāt par to, ka tā ir iestāde motivētiem. Jā, protams, tur bez viņa parakstu iekšā nevar tikt, viņi tur nevar ielikt, bet kāpēc viņi no turienes mūk? Nu, tad cik viņi motivēti ir? Jā, bet iespējams daļa no šīm bažām, kas tagad arī ir izskanējušas pēc šīs, teiksim, tā publiskās vētras ir saistīta ar to, ka nu, ir bažas par to, ka jaunieši varētu šo uzskatīt par zaļo gaismu, pamēģināt narkotiskās vielas, pamēģināt lietot atkārtoti. Ko jūs sakāt par šo? Man ļoti žēl, kad kad ir cilvēki, kuri sabiedrību uzskata savā ziņā par kaut kādiem aborigēniem, kas nu, tu liņās metīsies un valsts nezin, ko darīs. Ja, mums ir tā arī ir lieta, ko es esmu visu laiku teicis, kad ir jāizglīto sabiedrība. Mums ir jāizglīto sabiedrība, ir jāsāk ar to. Un, tas ir arī tas, ko prezidenta kungs norādīja. Jā, tieši tā, ir jāizglīto sabiedrību. Mums lielākā daļa sabiedrības nesaprot, kad ir atšķirības starp medicīnisko marihuānu un parasto marihuānu, par ko mēs runājam. Ja? Mēs dzīvojam tādās stigmās, un kas ir vēl interesanti, mēs par šo tēmu, par ko šobrīd ir šis lielais troksnis, mēs 3. aprīlī tikāmies es, Ilze Aizsilniec, Liena Cipule, tikāmies ar Rihardu Kozlovski. Ko es arī publiski nopublicēju visos soc tīklos. Nevienam tādī brīdī tā interese nebija par šo. Mēs tieši par šiem jautājumiem runājām. Es 2 gadus par šīm problēmām, kas valda attiecībā uz narkotikām, es 2 gadus skaļi bļaustījos. Neviens tam nepievērs uzmanību, izņemot valsts policiju. Kad ir tie skaļie gadījumi ar jauniešiem. Jā, un tad man ir jautājums, kur bija visi šie eksperti, kuri šobrīd nu, teiksim tā, gāž mēslas pār mums, ja? Nu, kur viņi bija? Tad man ir šis jautājums, nu, cik tad godprātīgi viņi attiecās pret saviem pienākumiem, jo, diemžēl, būsim reāli, man atliek secināt to, ka ļoti daudziem ir ērti tā, kā ir tagad. Nu, kāpēc mums kaut ko mainīt, ir baigi forši tā, kā ir tagad, baigi mierīgi, tieši tāpatās, es arī zinu to, ka ļoti daudziem, tas arī šobrīd ir pierādies, ka ļoti daudziem ir bail runāt. Un tas arī īstenībā ir biedējoši, kad cilvēki, kuri gribētu kaut ko iebilst un kaut ko mainīt, baidās par to runāt. Nu, labi, tas kritiskais tagad punkts ir sasniegts, beidzot tā sabiedriskā doma ir iekustināta diezgan daudz. Tas, nu, kā jūs teikt, droši vien, ka purvs ir sācis kustēties. Tas ir pats galvenais. Jā. Īsumā, kas ir nākamais solis, ko jūs sagaidāt? Vai jūs sagaidāt kādu konkrētu? Es saprotu, ka Tieslietu ministrija un Veselības ministrija par kādu iniciatīvu vienojušās ir rudenī Saeimas komisijā virzīt par kriminālā soda atcelšanu. Vai tas ir tas jau, kas jau ir praktisks? Pilnībā nē, tas ir ļoti, ļoti liels solis. Tas ir ļoti liels solis. Bet ko es gaidu? Es gaidu konstruktīvas sarunas. Nevis mums, diemžēl, ir, es to esmu ļoti daudz, es to arī prezidentam teicu, es to arī premjerai esmu teicis. Mums ir tā viena ļoti liela problēma Latvijas politikā. Tas ir tas, ka šādas sāpīgas jautājumus politiķi neskat pēc būtības, bet politiķi viņus izmanto, lai savā starpā cīnītos un viens otru apvainotu. Ir jāsaprot tas, ka šādi jautājumi ir jārisina pēc būtības, ir jāspēj visiem apsēsties pie galda. Un runāt. Mēs runājam par dzīvībām. Cerams un arī novēlam, lai tas tik tiešām izdotos, ir tīpaši mirklī, kad tiešām arī slimnīcā nonāk visai daudz bērnu jauniešu, kuri ir pārdozējušies nu, narkotiskās vielas. Paldies par šo trauksmes zvanu un par atklāsmēm, kuras varbūt kādam būs arī šobrīd sakustinājušas domu pareizā virzienā. Paldies. Paldies. Paldies.